arī gadu esi nostrādājis par skolotāju. Izstāsti, kāda tad bija skolotāja Elita Veidemana? Nu, tas gan būtu jāvaicā skolēniem, kādas bija skolotāja. Bet katrā ziņā pagājušā rudenī, kad bija skolas salidojums kārtējais, tad 9. Klases skolnieki, toreizie 9. Klases skolnieki man nāca klāt un teica, paldies skolotāju, ka jūs mums bijāt. Nu, tas gads bija barēns, es pat teiktu. Mēs tur izdarījām dažādas korekcijas skolas remdenajā ikdienā. Un, piemēram, 1. aprīlī, kad pēc brīvlaika atsākās mācības, mēs visu to nedēļu, kad bija brīvlaiks, mēs ar 9. Klases skolēniem, abām A un B klasi, mēs pārveidojām skolu par smieklu kambari. Par vienu vienīgu smieklu kambari. Protams, visas stundas tika izjauktas. Skolotāji istabā bija salikta ģindeņa, piemēram, ja? Skolotāji moku kambars tāds bija. Nu, un tad tur ar skrituļu slidām pa gaiteņiem slidot. Tur bija restorāni iekārtoti klasēs. Tas bija vienkārši brīnums. Kā pārējie skolotāji? Viņiem nācās pakļauties. Kolosāli, tu esi varen. Kāpēc tu nepaliki šajā profesijā? Kāpēc jā, man patika skolotājs profesija, jo es pat iemācīju skolēnam mīlēt Raini, kas bija gandrīz neiespējama. Kā tu to paveici? Nu, ar kaut kādu personisku interesi. Mēs, piemēram, stundas noturējām gan pie jūras, gan mežā, kamēr tas bija iespējams. Un es kaut kā viņus ieintriģēju ar to, ka Rainis arī bija cilvēks, nevis tikai kaut kāds vēsts dzejnieks kaut kur. Mm-hmm. Un viņa mīlas dzeja brīnišķīga, viņa prasme virknēt vārdus un virknēt tēlus ir brīnišķīga. Mēs klausījāmies mūziku mūsu latviešu valodas stundās, literatūras stundās. Es iedrošināju skolēnus runāt un domāt. Un tā kā, kas ir reta parādība, ja tais skolās, kur tev tiešām liek vai nu iekalt tos dzējos? Nē, nu kas tur ko iekalt, tas nav interesanti. Mm. Un tad, kad tuvojās brīvlaiks, tad mani uzrunāja Dace Dūze. Viņa man pirmā vedējumā bija. Un viņa zināja man raksturu, vienkārši raksturu. Viņa teica, aizēj vasarā pastrādā padomu jaunatnē, bija tāda avīze kādreiz. Mm-hmm. Un es pastrādāju, un tad toreizajā galvenā redaktore Monika Zīle pateica, viss, es tev vairs nelaižu prom. Un tā es paliku avīzē, un es ļoti pateicīju gan Dacē Dūzē, gan Monikai Zīlē par to, ka viņas man parādīja to ceļu.